Re, viss ēters ir te! Tiesības uz taisnīgu tiesu ir vienas no vissvarīgākajām pamattiesībām. Arī cilvēkiem ar invaliditāti ir jānodrošina vienlīdz efektīva tiesu pieejamība. Jābūt gan infrastruktūras pielāgojumiem, satura pieejamībai, kā arī jānodrošina pietiekami plaša juridiskā palīdzība. Taču šajā ziņā ir vēl daudz nepadarītā. Sagaidot sabiedrisko mediju labdarības maratonu dod 5 sižetu sērijā mūžīgā mājasēde. Plašāk par tematu Linda Spundiņa. To, ka tiesās trūkst vides pielāgojumu, cilvēki ar īpašām vajadzībām un to biedrības ziņojuši tiesību sarga birojam. Arī juridiskā palīdzība neesot sniegta tādā līmenī, lai efektīvi varētu aizsargāt šo cilvēku tiesības. Tiesību sarga birojā stāsta, ka tiesas pienākums ir izzināt vajadzības, kas nepieciešamas konkrētajā situācijā cilvēkam ar invaliditāti. Tas ir valsts arī uzdevums nodrošināt, lai cilvēkam ar invaliditāti vienlīdzīgi ar citiem būtu nodrošināta pieeja tiesai. Proti, tas var būt arī nodrošināt, lai tiesvedības procesa temps būtu nodrošināts atbilstoši cilvēka vajadzībām, lai procesi būtu saprotami, viegli izskaidrojami. 7 tiesu namos pie ieejas kāpnēm ir pacēlāji, 23 tiesās lifts, pandus pie ieejas 29 tiesās, savukārt speciāli aprīkota tualete 23 tiesu namos. Administratīvās rajona tiesas tiesnese Lolita Andersone iespējams visātrāk no citiem pārvietojas pie tiesas namu, neskatoties uz to, ka viņai kopš bērnības ir progresējoša slimība. Tās dēļ tiesnesē ir kustība traucējumi un diena jāpavada elektroniski darbināmā ratiņkrēslā. Šī ēkā ir pilnīgi, man liekas, viss pielāgots, jo tāpēc, ka gan no ārpuses jūs paši redzējāt, ka vienkārši var ir uzbrauktuvītas, nav nekur nekādi sliekšņi. Man ir pults, ar kuru es varu atvērt arī kabineta durvis. Savukārt vaidzirdīgiem cilvēkiem, kā norāda par vidas pielāgojumu, kalpo zīme, kas apliecina, ka telpā pieejamas dzirdes cilpas. Dzirdes cilpa ir palīga līdzeklis dzirdes aparātu lietotājiem. Šobrīd spēkā esošie būvnormatīvi paredz, ka konferenču zālēs ir jāierīko dzirdes cilpas. Taču realitātē šādu telpu ir maz. Dzirdes cilpas ir pieejamas Latvijas Nacionālajā bibliotēkā. Notiek pasākums. Mēs sūtām signālu uz šo ierīci, kurā var izvēlēties arī vairākas valodas noteikti tulkošana. Un cilvēkiem ar vāju dzirdi ir šādas skaņas paskrinošas ierīces. Un šis principā kalpo tā kā antēna, kurš uztver signālu un šajā mirklī es dzirdu paskrinās skaņas. Un tagad mēs varētu pārbaudīt, vai mani jūs dzirdat šobrīd, atrodoties tālāk no jums. Es šobrīd jūs dzirdu perfekti. Parasti es cilvēku šādā attālumā, es paskatīšos, kur jūs esat, parasti es cilvēku šādā attālumā nesadzirdu, jo man ir vaidzirdības 4. Pakāpe. Bet pateicoties šai iekārtai, jā, es visu dzirdu. Dzirdes cilpas maksājot no pāris simtiem līdz pāris 10 000 eiro. Linda Spundiņa, Oto Ailts, speciāli Latvijas televīzijai.